Я смогу собственно следить. Да у тебя нет цивилизации, не? Ведь не у тебя это лелако прегайдлети репрессатив, а не так вот, ну, я знаю, бейтс репрессатив, слабс репрессатив. Uzliek viņam tur akmeni, ja? Viņi ir ieputināti un Dievs ar viņiem. Ja? Bet vat, šitāds represētais, tad, kad es nodevu to savu papīru pa žarno un lūdzu, mūs vairs vēl nerepresēt, jo kas te viņiem bija? Kas te bija tēvzemē brīvā? Vai viņai bija grūti pacelt to jautājumu, lai uz represētiem neattiecās vairs represijas ekonomiskās? Ar ekonomiskās represijas, ne? Jo jebkura ekonomiskā represija pārauga politiskā. Jo mans protests jau ir politisks. Ja? Tātad viņa mani represējot izsauca arī politisku reakciju. Ja? Viņas jau kaitēja. Kaitēja arī savu patīs prestīžam un tā tālāk. Es biju ļoti labās domās par tēzem brīvību. Bet tagad tas es mainīju daudz. Un tā sekretāra, kas pieņēma manu dokumentu, parakstījās, es jums iedošu kādreiz kopijas uzdāvināšu. Vargu kuģis Murmans, kas jums pirmo to stāstu rokrakstā uzdāvināšu. Tas nokopēts. Nu, diezgan skaidrs rokraksts. Ja? Es teicu tā, bet es jūsu laulības ar Latvijas ceļu un tautas partiju tās nav izdevušās politiskās laulības. Tad viņi man tā, jā, bet bez laulībām nedzims bērniņi. Es teicu tā, bet redziet, bērniņi jau dzims, bet kroplīši būs. Tā jūs varat iedomāties, kā viņam šitās represētais krīt uz nerviem, a? Nu? Prezidente iesniedz pilī rakstu, ja? Bondas turēs tur, atrakstās kancelē stilā. Prezidente līdz viņai neaiziet nemaz. Atrakstās un tā, toreiz tas referendums bija. Šķēle bija baidījis tos pensionārs, tur referendums izgāzās cauri, ja? Jo? Šķēle ir liels meistars uz biedēšanu. Tā. Es tagad sagatavoju otru vēstuli, vēl nās aizsūtījis prezidentē, kad man neapmierina automātiskas atbildes, ja? Kad ja es rakstu prezidentē, tad man tomēr vajag, lai atbildēji būtu saturs, nevis tā būtu formāla atrakstīšanās. Varbūt, ka es neesmu pelnījis, ka man atbild neformāli. Ja es neesmu pelnījis, ka man atbild neformāli, tad lūdzu tā ar atbildiet. Jūs, kā represētājs, par nožēlošanu, nesiet pilnīgs, ka jums atbild neformāli. Man ne? Nu, tad tā vajag atbildi. Man ne? Es viņus visu esmu nobumbojis kārtīgi, man ne? Es esmu rakstījis Birkom, es jums stāstīju. Jā, Birkoms ar kurieru atsūtīja mājām šitā ar konvertu. Ar visiem stūru nozīmumu. Ka pilnīgi piekrīt man. Ka man ir taisnība. Kad nākošā starpvalsts sarunā šīs jautājums tiks pacelts. Nu, Bērziņš piedara pie tās pašas partijas cēļ. Ja? Tātad viņam vajadzētu to estafetu nodot. Tagad vajadzētu sakārtot rakstavīzei, nenodot tā estafetu. Ja? Mūsu žurnalistiem man nav asuma. Viņi pirmkārt konjunkturisti. Viena avīze aizstāv vienu partiju, ja? Otra avīze citu partiju. Kaut cik asāka reakcija ir neatkarīga. Avotiši, piemēram, diezgan forši uzkrām, vai ne? Viņš jau savu funkciju domāju ar cilvēks, ja? Jā. Jā, cepurnos. Cepurnos. Bet diena iespieda vienu manu rakstu tikai, ja? Diena iespieda manu rakstu, kad es drusku biju sašutis par to, kad gribēja dot pilsonību ārkārtas un tēvzem brīvība, un kas tad uzstājās drusku pret to, ziniet, tam redaktoram, literātam krieviņam, ja? Kas balsoja pa Latvijas neatkarību. Dozorcev? Jā, Dozorcev. Dozorcev bija pelnījis, ka viņam iedod to pilsonību. Jo viņa bija 100% mūsu pusē. Un atstumjot Dozorcevu, mēs radām nejalitātes koeficientu pret mums starp nelatviešiem. Šeit ir vajadzīgi ļoti gudrai politikai, jā. Lojalitāte ir svarīga, jo Latvijai ļoti daudz nelatviešu. Un katrs lojālais nelatvietis, jā, mums ir vērtīgs iegūms. Un šādā veidā tur ākstīties, tad, kad Dozorcevam vajadzēja, tiešām viņš bija pelnījis, vai ne? Pelnījis bija, jā.
Tad es toreiz biju noskaities un uzrakstīta rakstiņa, dienaspieda. Jā, dienaspieda. Es teicu, nu vienkārši nokopējiet Amerikas konstitūciju, vai ne? Nevajag neko jaunu izgudrot, es teicu. Valsts spēdi nevajag izgudrot un tā tālāk. Vajag skatīties, kas ir valstī lojāls, kas nav lojāls. Un no tā arī, tas nosaka arī mūsu rīcību. Pēc tam kaut kāds Brakanskis, ķēns tāds, Brakanskis no Tehniskās universitātes, rakstīja par Jaltas mītu un izsmēja, kur zemes aizstāvis un tā tālāk. Un pateica, ka Staļins vienkārši ir šķiersirdīgs bijis, negribēdams nospies to kurzemi. Kas pa muļķībām, kas pa muļķībām. Un tad es uzrakstīju pa to Brakanski, es jums uzdāvināšu ar vienu eksemplāru, pa to Brakanski, ja? Diena neiespieda, nobijās, ja? Un es nobeidzu to rakstu, nākošais Brakanski vienārā no krūmiem. Es bet tā biju noskaities, ka es meklēju to Brakanski rokā. Es aizgāju uz to tehnisko universitāti, tur, ziniet, pie, nu, kur rācinās jau. Nu. Un es nevaru atrast, pateicu, ka viņš esat kaut kādā citā vietā, zinu, tur. Ja? Jo es biju tā noskaities, varbūt tā labi, kad vajadzēja paņemt kāds dušīgs vīrus, divus līdzi, un viņam sadot kārtīgi pa porniem tam Brakanski. Viņš apvainoja visu leģionāru, arī man. Viņi jau aizvestēja ausiem uz kurzēm, uz kapiem. Jā. Kur pie vājījos lietāt, kur cik daudz kapiem, divas nūzos krituši Krievi, ja? Nu, jā, pavēc pārādīt, bet saņem žēlistību. Jā, jā, viņš teica, ka mēs esam tādā kā sirdsapziņas cilvēki. Un es teicu, nu jā, bet laikam Brakans kungam tā sirdsapziņa ir spiltnāka. Jā, cik kā. Tītaram. Jā, jā. Kad tītars paliek. Tad spiltās sirdsapziņas cilvēki, jā? Sarkanās, es domāju, ja? Kad mums ir pelēkā, tad viņam ir sarkanās sirdsapziņa. Tā es jums sādēju kārtīgi tam Brakanskiem, bet žāl, ka neiespied to neiz. Un tad šito te rakstu vai ciniskais pragmatisms spēja aizstāt valsts ideoloģiju, to man nevienā vīz neiespied. Tas bija indikātors. Es zināju, ka neiespiedīs, bet es ierakstīju tās vēstulēs sūtīju. Galveniem redaktoriem, neatkarīgai, dienai, ja? Sūtīju, ja? Laukā vīzē. Lauka avīze vienīgi krustīši paņēma dažus citātus un arī teica, ka tie no manis ir. Jā. Nu, vismaz tik daudz. Vienīgi avīze, kas iespied pilnīgi, ir Latvijas Latvijā. Iespied pilnīgi, jā. Nu, tur es drusku uzknāpu tā zemē brīvi. Uzknāpu, jā. Par cīnisko pragmatismu. Nu, pragmatismas dažāds ir. Ekonomisks, vai ne? Un tā tālāk. Bet ir arī cīnisks. Ir tāds pragmatisms, kas smejās par pamatvērtībām, par nacionālām vērtībām, par politiskām vērtībām, arī par politisko ētiku. Es domāju, ka drusku tādu cieņu būtu pelnījuši tie represētie, vai ne? Būtu pelnījuši, vai ne? Nu, desmitiem gadus atrasties sevišķās koncentrācijas nometnes nekāds kurorts nav, vai ne? Tā nav kurorts. Nu, tad tomēr kaut kādu cieņu vajadzētu izrādīt tomēr. Viņi pat ir tagad, liekam, atņēmuši arī to iespēju, ka bezmaksas medikamentus tiem, kas slim ir, ja? Labi, ka bijušā kundze profesors un saņem no humāniem tur medikamentus, man reka, man drusku asins spiediens ir, tad es šeit tad kā tabletīt norīju. Tagad ir tā, 10 tabletes, vai ne, 15 labi, nu, import, labi preparāti, labi, bet nauda, un cik liels tās pensijas ir, vai ne, tai tu tabletēs vien pus pensiju norīju, vai ne. Tā ka cilvēks pieeja bija vajadzīga, un viņi vajadzēja saprast, ka tiem bijušiem leģerniekiem ir zobi bojā, ka vajadzēja valstī pateikt, represētiem ir attiecīga stomatoloģija, kur apmaksā valsts. Līdz šim tas nav realizēts, vēl nav realizēts. Tātad, ko tad tie bijušie komunisti daudz domā? Tad, kad es vienā reizē tāds drusku biju, kā saka, tās saniknots un biju pateicis tā, ka, nu, lai tas šķēle lūdz Dievu, lai es nesu slimsta vēzi. Tad man nebūs ko zaudēt. Yeah. Jā. Un pēc tam reakcija. Pa manu māju staigā kaut kāds jauns svīrs tāds, rāda kaut kādu apliecību un saka, es esmu tas, kas agrāk bija KGB. Ne tā drošības palika. Un vāc pa mani dosie. Jo tad ir lielajā mājā, ko es dzīvoju, es biju priekšēdētājs. Tad ir laikā, kad tie radi tur bija, ziniet, tie traucētāji. Man speciāli iztaisīja par priekšsēdētāju, lai es kārtīgi sāku kauties ar tiem ragiem. Un kādā veidā es kāvos, es toreiz Vosvī priekšsēdētājs, tas ir pirmais sekretārs. Es sacēju lielu troksni, es dabūju Maskavas komisiju.
Tāpēc, ka manā mājā dzīvoja daži nomenklatūras darbinieki. Ja? Tātad, ka tam forša māja, ūdensvadam tur bija limits, tad es dabūju. Jo es ūdensvadu priekšniekam, kā saka, nu, tāds labs attiecības bija, viņš man iedeva dzīvokli. Tur man sieva bija slima toreiz ar asins vēzi, ja? Nomira. Un šitā man ir lieta vieta, tā man jauna sieva. Un blakus tie raidītāji ir 19 antenas. Un man gribēja zināt tas spektrs, cik liela tā intensitāte ir. Un tad es, pa cik tur bija Dubra, toreiz bija priekšrādātājs pilsētas, un viņam bija tāds vietnieks Lindbergs. Un tam Lindbergam mazi bērniņi bija. Un es kā mājas priekšrādātājs vienreiz redzu viņus ar tiem bērniņiem, es teicu, tie bērniņi paliek ar vien bālāk. Es teicu, vai jūs nevarēja dabūt kādu laboratoriju? Viņš dabūja Maskavas laboratoriju ar Philips instrumentiem, zināt, radiometriskajiem. Īsviņu raidītāji. Un es noķēru to komisiju tādā laikā, ka tikko viņi ieradās, tie mērītāji. Un pateicu, lai nezvanu uz centrālu raidīšanas. Jo citādāk viņi uzreiz. Normīgi, jā. Jā. Un viņi mērīja 13 reizes pārsniec padomu normatīvu. 13 reizes. 2,5-3 km gadījums. Jūs saprotiet, Černabiļa, Rīgas centrā. Un tad es sacelt roksni. 147 dzīvokļi, tā ir vesela sāģa. Visi parakstījās uz Maskavu, Brežnevu, un tā tālāk, un tā tālāk. Tā vos beidzot, ka lietas, tur viens man paziņa bija, kas tur dzirdējis bija, kad viņš teica, vai tam dzirdi nevar mūt aizbaudīt. Nu, un rezultātā bija jāgaid, vai nu man mašīna uzbrauks virsū, vai kaut kas notiks, vai ne? Ja man koridorā sagaidīs kādī. Nu, lēģeri nenodūra, nodūra savu čitiem, ne? Nu, tad es drusku pieklusu, un tad atkal sataisīt rokas, un tad nāca sāt moda. Es biju Tautas frontes delegāts, operā bija kongress. Es iesniedzu dokumentus, kad steidzīgi viņi jānozāģē. Jo man bija tāds aizdomas, kad viņas izmantos mobīliem sakariem, un atkal traucēs. Un tā viņas nogriez no strauta, ka viss tas turvarnas. Nu, neatko cetā poliklinika pretī tajā baznīcē. Ragi. Jā, jā, jā. Tie bija ausa aizbāšana. Lai neklausās, ārstiem leicīt. Zaļiši. 19 antenas varat iedomāties. Un ka viņi deva vaļā 120 kW izviļņa rauda, izējas jauda, 120 kW. Izviļņiem pat 100 W ir milzīgi jauda jau. Bet 120 kW. Nu, ārprāts. Ja? Nodroši. Pilsētas centrā. Televizoram migla priekšā. Magnetofons pašierosmē sāk gaudot. Es esmu ļoti muzikas mīlētājs liels. Skaņu plati pat nevarēja spēlēt. Varētu iedomāties, ka, ja caur pastiprinātai iet, ja? Fons, nekas nesanā. Es domāju, man sparās, es dabūju te dzīvokli un tieko neprasēt, saka. Politiskā represija, saka, elektroniskā represija, vai ne? Tagad iedomājies, vai ne, tagad ir apmoda, vai ne? Atkal, saka, ekonomiskās represijas, vai ne? Visu laiku vienās represijās dzīvo cilvēks, ne? Gal galā jāsaka, tā kā baskams te uzvirsties, ja? Baskus te partijas. Nu, novērt tik tālu, kad vairs pacietībai nav mērs, vai ne? Nu. Es atceros, ka Pārdaugavā bija represēto, tur tāds lībietis bija, viņš nomira, vai ne, lībietis no Lūksnes. Viņš bija viens no tiem, kas man narediskā izvirzīja no cilvēkiem vesas sarunas ar to sasvaršanas laikā ar Maskavas komisiju, ja? Viņš man piedzvanīja, viņš teica, ierodies, viņš teica, pie mums būs te Tēvziems un brīvības deputāte būs sanāksmē, represētiem ierodies pie mums. Es ierados, jā, un toreiz es skatos, jo, Haidī, tie represēties, nu, es negribu nevien apvainot, bet, nu, 80% vecīši vien kā ir kāpāja. Nu, sēž tādi, nu, parunāt viņš nevar, nu. Nu, un tad toreiz tur uzstājās tas vīrs, kas lobēja to Latelekomu toreiz, atcerieties, Latelekomu, tie mīkstie tarifiņi tagad, jā, tie zemie, jā. Jūs nekā nerunājat, tik un tā jums 3 lati jāmaksā, jā. Nu, tas, kas Amerikā bija beidz to karu akadēmiju, nu. Nu, tā kā ne Strautmanis kaut kāds? Ne Strautmanis, es zinu Strautmanu, bet tur bija viens tas, no deputātiem, no Amerikas ieradies bija tas, nu. Tas ir dūšīgs, tas esmu šķiet. Jā, viņš kara akadēmijā bija, jā, viņš lobēja, Telekom toreiz lobēja, jā. Tas dūšīgs, viņš ir augļiem, ir sadījies. Jā,
Viņš arī uzstājās tur no tēvzemes brīvības. Es tas, kas šortos staigā, vai? Nē. Šortos staigā tas ir kārtīgs vīrs. Viņš ir dīvainis, bet viņš ir kārtīgs. Tur tā lieta. Jūs lasījāt viņa grāmatu? Nē, bet dīvainis uztais par muļķīšiem uztais, lai viņu pasvītas varētu. Tur tā lieta, jā. Ļoti spēc strādāt. Man ir tā viņa grāmata starp dzirnakmiņiem. Tur ļoti labi uzrakstīts starp citu. Labi, viņš ir labi uzrakstījis. Un ja viņi būtu zinājuši, ka viņš to grāmatu gatavojas vēl izdot, viņi būtu viņu novākuši un savākuši to manuskriptu. Bet tā kā tā grāmata iznākuši, tad to valdu man var arī tagad nenogalināt. Viņš tur daudz atklāja. Viņš ļoti daudz atklāja tur. Viņš tur raksta gan tādā, mazliet tādā feļetoniskā stilā, jā, bet tur ļoti daudz patiesības iekšā. Bet viņa ir gudra. Jūs taču viņš savi ir nodrošinājumi. Viņš ir muļķīts. Viņš muļķīgi raksta, viss. Nu, viņš nekāds muļķīts nav, viņš ir kāši ļoti īpatnējs cilvēks. Stereotips tā cita tautāja palaists, jo viss, viņš muļķīts, viņš muļķīgi raksta. Bet klausties, es tā kā esmu tautas sastāvdaļā. Kāpēc tad es atzīstu, ka viņš nav muļķīts? Redzēj, bet cilvēku tāda pastāvīga domāšana, reto tādas parādīja domā arī, nemžēl. Lielāk, tiesi, tomēr cilvēki ir kā masa tāda, nu, neapvienojot tautu. Domāšanai jābūt kritiskai, analitiskai, visplasīgai, jā, izsverošai, jā. Nu, zināmas bāzes jābūt. Ja domāšanai nav, teiksim, bāze, nu, katram cilvēkam ir sava bāze, platforma, uz kā viņš stāv, jā. Ja jūs esiet latviešu tautas patriots, tad jums jābūt patriotiskai bāzei. Nu, patriotiskā bāze nevar būt vienprātīga, teiksim, vai ne? Ja, piemēram, tāds kā Šķēli grib tēlot patriotu, jā, un nočiep no valsts resursiem 29 vai 30 miljonus, jā, būdams Lauksienes ministra pirmais vietnieks, kas ir atbildīgs par finansiem, paķer no G24 vienu gabalu, jā, un pēc tam pasaka, ka viņš ar puģītēm tirgojoties, to ir ieguvis, jā, nu, tad es nezinu, cik ir naivam jābūt, lai tam noticētu, vai ne? Tad jābūt ārkārtīgi naivam cilvēkam. Nu, galā tā ir jābūt arī zināmai bāzei, patriotiskai bāzei, vai ne? Nu, kāda Šķēliem var būt bāze? Viņa var būt tikai poza. Viņš nenoskuja ģīmi, lai neredz viņu patieso seju. Staigā tā kā bombša, ja viņam uzlika tagad skoteli, ja, tas ir priekšautu, ja, un tādu, šito cepurīt tādu, kas ir, kad caru laikā bija tādu, ja, viņš atgādien sirdtirgotājs ielas ar to vārdu apaudzis. Kas tas par imidžu? Tas, kas viņam ieteica tādu imidžu, tas ir pats mazliet. Nekad jau nav garlaicīga. Ne jau tikai pie okupācijas nav garlaicīga. Nu, ir garlaicīga arī pārējais periodā. Es uzskatu, ka tas ir pārējais periods. Tagad mums pašlaik. Viņš ieildes tikai ir. Ieildes ir, jā. Nu, viņi pacenšās ātrāk izlaupīt visas pamatvērtības. Arī viss tā nagļa padarīšana, jā. Veikli nostrādāt. Viņam jāsameklē kaut kādi arābi ir priekš ķemeru privatizācijas. Kaut gan ķemeros ieguldīt zināmas valsts līdzekļus var uztaisīt pirmšķirīgu kurortu ar lielu peļņas koeficientu priekš ārzemniekiem. Jo turisti vienmēr nes peļņu. Un tur valstī būtu lielāka peļņa nekā privatizēt objektu. Es, protams, neesmu par to, lai valsts visu sīki pārvaldītu. Bet šī gadījumā mūsu valdošā šīs dienas nomenklatūra kratās vaļā no zināmas atbildības, vai ne, un tā tālāk, un tā tālāk. Viņi domā, šodien es sarausīšu miljončiku, vai ne, parīdien man neinteresē, man viņš būs, ar tev nav, tad ej, tu pie vēlnes, tu neesi veiksmenīgs. Tā ir tā parastā formula, kad uz loteriju cer neveiksmenīgi, bet veiksmenīgi paštaisilt. Paši būvē laimi. Nu, dzīve ir interesanta, bet tā, kā viņi pašlaik izturās pret represētājiem, nu, tas ir indikātors. Tas ir indikātors. Es tagad iztaisīju mazu testu jaunajam Rīgas meram. Uzrakstīju viņam iesniegumu par to, kad Igaunijā un Lietuvā ir lielāka pretim nākšana represētiem arī sabiedriskā transportā. Un kad būtu vēlams, kad mums nebūtu jāpratā biļeti, kaut arā netvieglojiem zinām biļetīti, vai ne? Te man, teiksim, tramvajas trolejbus ir 3,60, bet tas jau ir principi jautājums, vai ne? Pat tad es neesmu pilnīgs, kad es parādu savu apliecību un braucu, vai ne? Pavilti, ja?
ja valsts arī spildīja savu pienākumu pie manis. Nu, ja viņi man to izsist to miljonu, tad man nebūtu vajadzīgi tie apriebaļi. Taisa algot sev šoferu, ne, braukt tā džipu. Ja. Protams, es neesmu skops, es vienam otram kārtīgam čalim uzdāvināt pa mašīnai. Vēl, ja. Nu, piemēram, es negribu te nodarboties ar glēmošanu, bet es jums vienu kārtīgu džipu uzdāvināju. Tur iet man pie vārdu. Ja, to labāko man patīk tās platās riepas. Mēs ģimenes ekonomiski atzīvo, mēs arī šaurākām, lai benzīnu nerītu daudz. Atviedzēties labāk vēl pie senākiem tēmām. Par, jā, vajag iekūst, mēs tevi sasāvi, jūs arī paņem, jau, žiniet, iekšā. Pats tikšu kā. Paņem siet, mēs, kā, siet. Man vajadzēs revanšēties, es teicu. Ei, tas, mēs tāds esmu, prātnēlās cienes, mēs tad ņemam tur. Vienai mums bija pie mājām, tur bija tas klinģeri pavodies, tas aizsīt. Laikā bija slimnicā. Un šis cilvēks, 25 gadus no sēdējas, cilvēks, kas pārvaldīja perfekti 5 vai šolodas, jā. Varēja, piemēram, Viktor Igo nožālojumos, varēja stāstīt mēnesi pa nodaļai. Jūs varētu iedomāties, kas tas pa fenomenam bija, jā. Nu, tas man bija skolotājs, kas mācīja man politiku izprast. Jā. Es biju tā sagatavots drusku. Un tad tas Kuznecovs, tas bija visā vienības cietuma pārvaldes galvenais priekšnieks, Berijas, nu, referents. Un tas teica, jūs esiet Trockis numuru 2 uz mani, rādīja, viss sarkans palīdz tās no dusmā. Es teicu, oči, harašu, es teicu, vi gaņājķi mņē iz sovietskava raja. No, alpiniskai kirkai nevazņem pie mēģā. Ā, tā tad viņš jau domāja, redzi, viņš jau zina Lēns sārā to ķirkas lietu jau. Ne? Kad tas KGB tur uzdevumās, tā arī noslapkavoja tā Trocki. Es teicu, nu, Kirkai viņai nevaz ņoķē. Haķāji, ja Trocki no man dvā. Es teicu, veļika liep nevaz možnas, es teicu, viķi izrāja. Sarkans paliek tāds, iedomājoties, ķirvi ar mazām austiņām pielīmētām bija par acu vietā ritīgs purvs. Nu, nu, tāds tagad derēja toreiz pa visiem lēģeniem, pa visiem gulāgiem, galvenais priešnieks, pa visu SSSR, iedomājoties. Ka tie ģenerāļi, kas bija līdzi, viņi tie trīcēja, viņi priekšā. Tur bija Vavilovs, ģenerāls par konvoja karstē, galvenais priekšnieks, jā. Tad kaut kāds vēl viens ģenerāls bija, kas bija par juridiskā dienesta, MVD, juridiskā dienesta priekšnieks galvenais. Un tad vēl bija tāds Kiseļovs, Maskavas, pirmais sekretārs Maskavas apgabala. Vai ne, pirmais sekretārs partijas, jā. Un tad, kad es šito epizodu stāstu vienā sabiedrībā, tad viena sieviete uzreiz piecēlās, krieviete, viņa teica, on gavrīt pravotu, ja znaju Kiseļovu, on vēl previnci sekretāru. Es kā var leķēt, lai melo. Nu, un tā vēl viens kaut kāds pūkvedis KGB, bet tas pūkvedis izrādījies ļoti cilvēcīgs. Jā, vēlāk, kad man uzbruka tie šakāļi, ka man ielaid speciāli iekšā, lai man lieģer šakāļi, kas bija priekšniecības suņi, mani nodauzīti, to tad ir sušilkās vēlāk, pēc tā streika, ja, pēc tā politiskā sacelšanā. Tad es dabūju, viens no šiem šakāļiem bija apricējis Latvietu kādreiz Rīgā. Un viņš man brīdināja, viņš teica, tevi grib nosist. Viņš teica, tagad tu aizvēl līdz stūrim un skaties, kur stāv tā Maskavas komisija vēl, kur filtrē. Man it kā nevainīgi vielaid iekšā nonā. Bet tas pārējais arestēja, bet tas bija nolūk. Viņš teica, ja tu tagad no šī stūra varēsi sprintā izsisties cauri un tur stāvēties suņi visi ar armatūras gabaliem roka. Viņš teica, tad tu atsimtots vēl dzīvosi. Es domāju, mums prāvis. Vitenēm es biju naigi labs skrējējis. Mums prāvis, tagad nu gan jāattīst. Es neesmu Jesse Owens, tas slavenais sprinters, jā, bet nu, jāskien būs. Un es domāju, galvenais, ka viņi man tā vēlāk pamanītu. Un kad es izsitos viņam cauri, es tik dzirdēju, ka man nošanāca aiz muguras te logika. Jā. Es pieskēju klāt, es teicu, un galvenais tad toreiz, ka es vietu sarunas ar to komisiju, viņi man teica tā. Mēs dodam vārdu Maskavas komisijas, ka par to, ka jūs uzstājaties ar mums sarunās, jums nebūs nekādu represiju. Es teicu, un vai tā ir vārda turēšana, es parādījos tiem suņiem, tie skrēja pakaļ putz uz lūpā un zinu to sadīst ritī. Un tad tas pūkvedis aizina viņus nost. Vums savāk, viņš teica. Eta nadaras beratsā. Ja nu mēs čekas pūkvedis, man no suņiem pagalīja. Paradoks.
acīm redzot, starp viņiem arī bija galīgi viss sapūši, ne, morāli. Un tam ir iesviet arī iekšā cietumā, ko sauc par bedri, jā. Kaut kāds tur meteors, vēlas viņi zina, kā var izsist tādu milzīgu konusu zemē, kad vismaz trīs stāv dziļumā. Un tad bedras dibenā bija uz, no dzelzbetona uzbūvēt tāds cietums bija, nu tas laikam tāds cietums, no kura jau atpakaļ ceļojas nav. Un tad ietamēs nāras, tās bija no, no ciedras baļķiem. Skrūjas cauri, litīgs tāds 12 mm. Gali sametināt ciedas viņu, lai, lai nevar izmantot to visu. Dzelzdurvis, restu durvis, jā. Dzelzdurvis pilnīgi tāds pirksta biezumā, zinu, dzelz. Vēlas kaut kāda, zinu, zauri vai tur, zinu, ihtio zauri. Spēkā vitriķi tad. Ritīgs nav, ne kameras bija, jā. Nu, tad tur, tur gāja iekšā caur sišanu, visi tur tie MVD-šnieki riņķī, tām zilām cepuriem, tā siksiņa palika zem zilāda, zinu, tad tur visu dauza. Un es saka, atcerējos pēc dabas likuma, zinu, ka tu, zinu, tāds labolis, zinu, ka tu pieķeries, viņi izliekas bēgt. Jūs ziniet, tāds labolis, jā. Es tam vēl sparārus, šitas tev no dabas aizgūtais moments varbūt noderējis. Viņi man ievlieza šo bipa degunu, man nāca asinsi. Viens iesits man pa muguru bija kāju, es reiz nokritu zemē un... Un berīt, ja tu padla, tu razmāžam rūkri šo, ziņā. Un ras man iekšā kamerā, ziņā. Tur vēl viens guļ, tāds stumšiem matiem, guļ, to sauc pa čigānu, viņam bija iesauka. Viņš tur tiem benderiešiem kopā baigi aktīvo tēlo, gribēja mirkt uz barikādēm. Viņš bija tik aktīvs, ka tas bija aizdomīgi. Ja? Man Grigorovs jau savu laikā mācīja, viņa teica. Ņem vērā, kad kāds perigibait, to za eti perigibam skrivaica pro, provokācija. Ja? Tā ir matemātika. Es skatos, jo kādi nosvies kaut kāds kušķis blakāns un vata ar to ožumos pārās, kas tas rūpes ir. Vai? Es domāju, tā, nu labi, ja viņš tagad tēlo, tad viņam teatrāli jāatmožās. Ja? Es paņem, pieliku viņam pie degunu, pašam anāsins tagad. Ja? Šis tagad Kde ja nahažūs? Es domāju, op, kino scenārijas, točni. Ja. Un vēlāk izrādījies taisnība. Vēlāk izrādījies taisnība, ka viņš ir provokātās. Ja. Baržā viņam gan noslaktē, ka mums veda baržā. Mēs bijām tādā baržā, kur 2500 bija, un mēs tie 35 bijām baržu priekšā. Bet tie bendereši vispār malači bija Rietumu Ukraiņu. Tie tur izgriez caurumus, un mēs līdā laikšā pie viņam ciemos, un viņi mūs tur cienāja, zin, ķūra, zin, tas labākais ietu mēdienas bija, kad rupmājas salauž iekšā ūdenī, un tur cukurs klāt, zin, ķūra, zin, tas jau luksus, ka... es vienreiz zētu tādu ķūru, un skatos, man kaut kas mīgs, zin, kājā. Tas zina, kā baržā, ja to drusku mitrs ūdens, zin, es teicu, kā viss voja veši, zin, ņiķiet, tur tam šā mažā. Kaki veši, tam trūp, zautra miesis parāšai videņam no palu. Es redzam, es sēžu uz līķi un atķūri, jo divi foršās sajūti. Džeks Londons pat nav prasīt tāds lietas, bet tas būs vienā no maniem stāstiem ar iekšā. Ja Elpa izdos, ja Elpa neizdos, tad man Zviedrija kontakts, varbūt Zviedrija iespiedīs. Bet un taigi būtu tādā grāmatā, ka arhipelēgam gulāgam ir bērnu dārsts stāstu vieta. Jā, realitāte. Zolā stilā, naturalismas, ar romantisku pieskaņu un ar filosofu. Ar attiecīgu psiholoģisku filosofiju, ja? Kur visu laiku dominē kaut kāda morālā un etiskā vērtība, un arī stāja, vai ne? Jo citādāk jau tai grāmatai nav nozīmes, varēja uzrakstīt tādu svergu atmiņas, teiksim, man ir kaut kādā vulgārā formā, un tur tā, lai cilvēki šausminājas, bet tur vajag tā, lai jaunatne lasot, saprastu, ne? Kur ir pamatvērtība? Pamatvērtība vienmēr ir vienā faktorā, kad cilvēks vienmēr paliek cilvēks. Jo ir grūti, tādos apstākļos ir grūti palikt cilvēkam, tāds tā mums runā. Bet ja to var, tad svarba, ne? Tas ir pašcieņas jautājums. Es atvienos, es jūtu tās ass prāciņas, tās varu sāksim no paša sakuma. Kā, jūs kādu skolu, kādu skolu beidzis esat? Kādu skolu? Kādu skolu? Es gāju vidusskolā, vai ne? Kurā vidusskolā, jā? 15. Vidusskolā, Jelgavā. A, Jelgavā? Jelgavā, jā. Un nejauši bērītēs es sastopu vienu no manas vidusskolas, vai ne? Bēris bija manas dēla auklītis, jā. Man kādreiz bija kundze, kur es pametu izšķīros un aizgāju pie citas, un, bet viņa ļoti liela personība, tāda profesora Preimata, tas jau dzirdēju. Ja. Nu, un auklī
darīt, kas man auklē, tur, var sakot, tā nomira, vai ne, pēkšņi. Un tur viņas meitai ir kaut kāds draugs vecāks, vai ne, tā meita ir tāda slimīga, bet viņš kaut kur tur pie sveicis, kaut kur tur pie staļģenes, kaut kur tur viņa dzīvo. Un mēs sēžam blakus, tad ir bērni vienas tev, pēkšņi es ierunājos pa savu skolotāju, tāds Baltmanis bija. Oj, viņš teica, Baltmanis, tas tak ir mans klasaudrātājs. Es teicu, kā man viņš matemātika pasniedz. Nu, jā, viņš tak bija aizsargu, dzelsaļa aizsargu virsnieks bija. Nu, tas bija tāds stājums, mums tak militāra audzināšana bija skola. Mums tak skolā bija militāra audzināšana, mums bija šautu skolas pagrabā, jā. Mēs apmācījāmies visādiem ieročiem šaut jau, kad es toreiz aizgāju vienmaktā, es jau man nebija jāpaskaidro, kas tas ir. Vilsa granats un Luisa Ložmetējs, mēs jau traisietām acīm jaucām ārā. Vai tā audzināja Latvijas jaunieši, tāpēc jau leģionāri arī labi karot. Nu, un tad es uzzināju, kad viņš ir mums kopīga skola. Un izrādz, ka uz vienas ielas dzīvojuši, uz māter ielas. Vienā skolā gaišu un vienam skolā te padarījuši. Es teicu, bet Baltmanis man izglāba arī zinām mērā dzīvību. Kā tā? Es teicu, kā Kurzemē sastāv Baltmani, jo Kurzemē es biju no vāciešiem arī nakrāts. Man pie CSVN bija incidents atkāpšanās kaujās. Mēs toreiz no tās opačkas, tur, kur tās abas kaujas bija kopā. Nu, Jāņa naktī, tur ir Kripens un Kociņš, kas tur pulkvēt bija. Jā. Es skaistu lauku kartvērieju. Svied ārā bēgļiem ratu saķiem cirkus. Viņam pietrūk pēkšņi autotransports. Viņam municiju ir jāved, lai kas bija. Nu, bet nu, ļoti brutāli. Ne? Sievietes raud, bērni raud, iedomēties, ka jums no pajauga izsviež visu ārā un atņem zirga ratie. Ne? Tie, kas bēga no komunistiem, ja? Uz Rīgas puses. Es tiem vāciešiem aizrādu, es teicu, kas tad tas ir, es par jums karoju, ar jums kopā karoju, es teicu, un jūs, bet mūsu cilvēki visu raties tā, it kā tā būtu Krievija, te nav Krievija, es teicu. Viņš teica, haut deni šnaucelitiši šveine. Es teicu, vielleicht das Herd vom Deutsche Schweine, ne? Es to dzirdu no vāta cūkas. O, šis uzreiz kabur augšā. Un ziniet, tie vecie kaburi, tie bija tāda āda pāra sprādzīta, tāda parabellum iekšā. Man beļģis. Man tāds tāda pistola, kas maksā šodien maksā pāri 500 latī. Es saprotu. Un šis ravārā tagad to, ravārā to grib braukt ārā ātrāk, nu ko tu? Es, man tā kā amerikāņu bolce, tā podzinies ārā, trīs žandaram bija jānošaut, nu ko vai dar, nekā nedarīja. Un tad es paņēmu to motocikletu vienu cindap, tāds labs motocikletu, bija apbraucīja zergļiem, vienam saimniekam uzdāvināja pa pusdienām, labi zos man izštovēja, taisa atbrauc Rīgā. Un Rīgā sastāp ar vēl vienu leģionāru, kurš vēlāk ar karlīgu Kurzemē, Daugavas Onugo tāds cilvēns oļģerts, jā. Un tā cilvēna... Viņš ir radnieks cilvēram? Jā, viņš ir radnieks tam cilvēram. Ar augusti. Jā. Un tad nopļauju Kurzemē. Un Kurzemē es dzīvoju zem svešu vārdu. Henrik Štok.